Čau, čau, čau visiem! Čau, čau, čau visiem! Pagaidīsim, kad mums kāds pieslēgsies. Turpinām Facebook tiešraides. Ļoti foršs formāts. Man ļoti patīk, kad var parunāties ar ļoti daudziem dažādiem cilvēkiem, uzzināt, ar ko nodarbojas, ko dara un kā saka, kāds skats uz dzīvi, tāpēc man patīk aicināt šādus te cilvēkus, profesionāļus, uzzināt viņu viedokli. Un šodien esmu aicinājusi uz sarunu Lieni Matvējevu. Tā, Lienīt, redzu tevi. Tūlīt es tevi arī pievienošu. Un Liene mums ir tātad masiere un face plastika trenere. Ja, man ļoti interesē, kas tas tāds ir. Tūlīt Liena mums pievienosies. Un vēl mums Liene ir čau, Lienīt. Čau, čau, čau. Redzu tevi. Tev ir ļoti labi viss, vai mani labi var redzēt, vai man atkāpties? Mazlietiņ attālinies, bet vai mani var dzirdēt? Mani var dzirdēt? Jā. Jā? Super. Vēl mazlietiņ, Diana, tu vari paiet atpakaļ. Mazlietiņ uz leju un mazlietiņ atpakaļ. Labi. Pagaid. Jā. Kā tagad? Vēl var mazliet atpakaļ milimetru. Brīnišķīgi. Jā, super. Ļoti labi. Ļoti labi. Jā, Facebookam ir patīk kaut ko piezūmot un tā. Jā, bet tātad, es sāku ar to, kad es pieteicu tevi Liene, tātad Liene mums ir masiere, kā arī face plastika trenere, un vēl kas ļoti interesanti, stājas uzlabošanas eksperte ar 29 gadu stāžu. Tad, mazliet Liene izstāstīja mazliet par sevi, par visām šīm savām specialitātēm, ko tu dari, ar ko tu nodarbojies. Sveika vēlreiz visiem, kas mums pieslēgušies un klausās, bet tas, kas stājas uzlabošanas eksperte, es esmu masiere ar 29 gadu stāžu, bet stājas uzlabošanas eksperte, tas ir pēdējā laikā, es esmu vairāk pievērsusies staltas stājas izstrādāšanai un tādai cilvēks motivēju vingrot, vairāk pievērsties stājai, ne tikai sejai, jo bieži vien cilvēks pievēršās tikai sejai, tā izsejas procedūras un aizmirst par pleciem atpakaļ staltu stāju un to, kas patiešām parāda mūsu vecumu un izskatu. Un man vienkārši ir izglītības, es esmu sporta pedagogs, es esmu sporta treneris un tādēļ tas bija ļoti sen, kad es beidzu sporta akadēmiju, un pēc tam jau es vēlāk sāku strādāt. Principā, sporta akadēmiju beidzot, es sāku strādāt traumatoloģijas ortopēdijas slimnīcā par masieri, un tur arī man sākās masieres ceļš, un jau daudz, 29 gadi, es esmu masieri. Bet šobrīd es esmu aizgājis to ceļu, kad es sāku vadīt, mācīt, gan online, gan klātienē, sejas pašmasāžu meitenēm. Zēni vēl nav pieteikušies, tādas tikai dāmām šobrīd. Un vēl arī tādu lietu kā face plastika, kas ir sejas plastika. Tas jau ir dziļāk, nav tikai darbs ar muskuļiem, bet tas ir arī darbs ar stāju un galvaskausa kauliem. Viss tādā dabīgi, kā uzlabot un attālināt mūsu krunciņas, vai ja mums ir tā krunciņa, kā viņu dabūt tādu maigāku, skaistāku, ja negribās ķerties pie tādiem radikāliem līdzekļiem, pie špricēm un tādām invazīvām, jau tādām injekcijām, tad ir arī tā metode, dabīgās atjaunošanas metode, tā ir masāža, face plastika un vingrošana. Un, protams, ēšana uzturs, ar ko mēs barojam to ķermeni. Tātad, principā tas, kā tu minēji, tad droši vien jau dāmām patiktu tā, kad ir tā, kā saka, burvju špricīte vai burvju tabletīte vai neko mēs apēdam un lai āda ir atkal skaista un svaiga un jauna, bet tādiem žēl tas nenotiek, tas ir darbs ar sevi, diezgan pamatīgs.
ļoti liels, un tas, diemžēl, ir joprojām gribās to vienu efektīvo vingrinājumu, ar vienu efektīvo vingrinājumu, visefektīvāko lieni, pasaki visefektīvāko, ar ko atbrīvot to kaklu. Man kakls sastrīns, bet kaklam ir daudzas puses, jā, nav viens efektīvākais, ir vingrojuma komplekss, un tad vēl ir jāskatās, ja tev neatbrīvojas kakls vai vispār problēma ir kaklā, tas noteikti būs pilnīgi citās struktūrās, kaut kur zemāk, kaut kur augstāk, vai ne? Un nav efektīvākā masāžas paņēmieni, vai tikai to vienu krunku, tagad es esmu ieraudzījusi sev to starpuzacu krunku, un es viņu mīcu līdz zilumiem un uzpampuma, ja? Neatrisināsies tā problēma, un tas mums ir jāsaprot, ka darbs ir kopējs ar visu ķermeni, ka nav tikai no ārpuses, un otrkārt, uz kādas bāzes mēs vispār varam sākt strādāt, ar ko mēs to ķermeni barojam, vai man ir ar ko strādāt, vai mums ir, ja cilvēks atnāk, piemēram, pie manis, un viņš nedēļām sev baro tikai ar 3 kafijām dienā, viņš nedzer šķidrumu, viņš ir paēdis kārtīgi kotletītes pusdienās un vēl stāv priekšā vakariņas uz nakti saēsties, un tu gribi dabūt skaistu seju, kaut ko modelēt, uz kādas bāzes mēs lai kaut ko modelējam. Ja tu esi stundās 8 nosēdējis pie datora, līks ar galvu uz priekšu, ko skaistu mēs varam dabūt sejā. Ja? Mēs neko nevaram dabūt. Mēs varam, protams, ādu no ārpuses pabarot. Bet man jau patīk tas, ka visu no iekšpuses arī ar to, ar ko tu, Diana, nodarbojies, un ar Vineta, ar ko nodarbojies un aicina, ja? Ar visu ķermeni barot no iekšpuses. Un mums tas arī ir jāsaprot, ka āda mums ir tikai fasāde. Un viss, kas, kā teica kādreiz viens ministrs, ar ko es parasti sāku kursus, reiz bija skaistums nāk no iekšā. Viņš zināja, par ko runā, viņš runāja par to, ka mums ir jābūvē tie ķieģelīši, ja, no iekšpuses, un tad mēs no ārpuses to fasādi varam piekoriģēt, un arī tā krāsa labāk uz tās fasādes stāvēs. Jo ko mēs darām? Ieraugam to krunku, viņi jau nerodās vienā dienā, bet vienā dienā mēs ieraugam, vai kāds ir nofotografējis tevi neveiksmīgi, vai tu aizēji tāds uzblīdis pie spoguļa, un pēkšņi tu sev nepatīci, tagad tu esi ieraudzījis. Ko mēs darām? Mēs paņemam stiprāku kremu, jāiet uz drogām vai pie kosmetologa, liftingu kārtību, anti-agingu, paņemsim, uzliksim virsū. Mēs špahtelējam ciet, jā, ir tāds biezāka grima kārta, jā, konsīlerīti aiztaisīsim lokus, bet tas jau neatrisinās. Tev līdz vakaram būs smuki, bet sajūta jau nebūs, vai ne? Ja tu neko nemaini, nepalīdzēs, pēc tam tev biezāks tas špahtelīts jau ir jāliek. Ja tas kakls ir uz priekšu, viņš ir palicis uz priekšu, kur neaiziet barības vielas, neaiziet. Un tādēļ mums jāskatās, ka tā āda ir fasāde, bet mums ir jāstrādā ar tām struktūrām, kas ir zemādas, kas ir kā kārtiņas, zemādas tauku kārtiņa, muskuļi, fascija, fasciālie audi, tās ir kā tāds plēvītis apakšā. Kauls vēl tiekam, ja? Viss tas apakšā, tas noteiks to, kā izskatīsies mums āda. Ja? Bet mēs špaktelējam no virspuses, iekrāsojam sevi un aiziet, nesamies. Ja? Jā, un tikai tad, kad ir jāiet kaut kādā saunā vai peldēties, kad tu ej lielākā kompānijā, vai ne, tad liekas, tad, kad tas viss noiet nost, tad redzam to reālo situāciju, jā. Bet es ar sevi varu lepoties, es vispār tikai, kā saka, tonālos vispār neizmantoju, tikai nedaudz pūderītis, kā saka, tam brūnumiņam, jā, bet diezgan labi, es domāju, man tā seja sādiņa ir. Bet, Klau, man tāds jautājums, mainās vispār šis dāmām, šis skatījums par to, ka tomēr ir jādomā par to būvmateriālu vairāk, nevis par to ārpusi tikai? Es teikšu tā, ir dāmas, kas seko līdzi un aiziet, pašas ir aizgājuši līdz tam, un tad vajag paskaidrot, bet ir daudz, kas ar veco uzskatu atnāk pie manis, man tikai limfas tiešām nezina. Un tad liekas, vai nelasa, vai nesako, vai neizprot.
Bet no otras puses arī ir skaidrs, viņš ir varbūt cilvēks teicamnieks savā grāmatvedībā, ja es aizies, tur neko nesaprotu. Tādēļ ir cilvēki, pie kā viņš griežas un kurš viņam sāk stāstīt. Citreiz ir uzreiz tā siena, es gribu tikai, piemēram, dermobrāziju vai uztaisat man mezo procedūru, tur atsvaiciniet, un tad ādiņu, ja? Atkal viņš atgriežās pie to ātro mirklīgo izskatu, kad ātri vakumu masāžu uztaisi un lai es izskatos labi. Un tad, kad tu sāc stāstīt, ka vispirms vajag kaklu izstiept, ka mums ir saīsinājusies šī daļa, ka mums ir sāpīgs šeit viss, ar to mēs neatrisināsim problēmu. Ja? Ļoti bieži cilvēks šobrīd vēl iesprimst uzreiz cenā. Nē, es to tā kā nē, bet tā procedūra iespējams par tiem 50 vai, nosauksim, jā, piemēram, 50, 60 vai 20 eiro. Viņš paņems par 20 eiro, bet viņš neietaupīs, viņš neiegūst īstenībā neko. Bet tur tu būtu jau izstrādāts, tu būtu sapratis, kur kāda vaina tev ir, kas ir tavos muskuļos, kur tev ir saīsināts. Tur tā atsver, piemēram, tā procedūra 3 vakuma masāžas, bet cilvēkam vēl ir tā domāšana, tas ir dārgi, un ja tas nav vienā reizē viss, es nezinu, es to ņemšu, ja? Es padomāšu. Un atkal cilvēks iekrīt daudzās lietās, lētāk, viņš ņem kaut ko daudz, bet viņš neatrisina problēmu. Tu atpūties. Tu principā atpūties, tā ir tāda spā, sevis kopšana, laiks, velk laiks, tev arī to vajag. Jā, kāpēc ne? Ja? Tu velk sev laiku, bet tu nedabū rezultātu, tu netiec līdz saknei un kodolam, kas tad ir tava problēma. Kāpēc pēc tās procedūras, kur tu biji ar masku, sevis masku un izēji ārā, cik forši viss ir šod, bet vakarā un no rīta piecēlies, tā kā nebūtu bijis, ja? Viens dienas tā kā rezultāts tikai. Un pēc tam atkal viss ir pa vecam, tā kā negrib pat sev atzīties, ka samaksāja tur diezgan par tādu krutu masku, man uzlika, bet ovāls jau nepievilkās, ja? Jo tur ir savilkti muskuļi, ar masku jau tu ovālu muskuļus neatslābināsi. Tad ir jādara tā šprice, un daudz aiziet uz to šprici. Jā. Kādi būtu tie tavi, kā masieres, kā šīs te sejas sādas ekspertei, tavi ieteikumi, ko tad mēs varam ikdienā pašas darīt priekš sevis, lai tiešām saglabātu šo te jaunību un skaistumu pēc iespējas ilgāk? Kā šo materiālu dabūt foršu stingru? Pirms ej un ķeries vispār pie sejas, mēs liekam sevī būvmateriālu. Ja? Un tās jau ir ūdens, tas ir tīrs ūdens, kvalitatīvs. Tā ir ēšanas, dzeršanas režīms un kaut vai elementāras fiziskas aktivitātes, pat kaut vai elementāri izapļot plecus, izapļot visas locītavas, izkustināt kaklu, kaut vai šobrīd uz vietas. Ja? Mēs sēžam, skatāmies, un varbūt, ja mums kāds skatītājs, kā viņš sēž un kā viņš skatās, ko mēs varam kontrolēt tajā mirklī. Vai viņš sēž šādi, zodiņš uz augšu jau ir uzam, vai viņš sēž jau šādi, skatās uz mums, un visa seja ir uz augšu, un acis jau ir ciet, un stundu tā mūs noskatās, ja? Vai viņš sēž kā krevetīte, vai izgāzies, un tagad, ko tad viņš runā? Ja, tad pirmais jau ir, ko tu vari darīt, apsēsties taisni, apsēsties uz sēžu kauliņiem, atrast, kur ir sēžu kauliņi, ievilkt nedaudz vēderu, un vēders, tas ir tāds kā tonusā, lai viņš nav izgāzies aplēš, tad vienmēr ir jāiedomājās, kā ir, kad tu ar kāju kāptu augstā ūdenī, ledus augstā, un tad pievelkās uzreiz, tad ir tā sajūta. Mēs varam smadzenēs jebkuru sajūtu dabūt, vai ne? Un tāds mums ir vēders, viņš ir tonusā, tas ir tas vēders aktīvs. Mēs nolaižam lejā plecus, un mēs ar galvas virsotnīti, tā kā tur, kur mums avotiņš bija, to mēs varam atrast pieliekot šādi klāt roku, noliekot, un te, kur vidējais pirksts mēs piespiežam, mēs aktivējam šo punktiņu, un ar to mēs tā kā tiecamies uz augšu, lai mums nav šādi galva, lai mums nav šādi kaut kur izāk. Mēs ar viņu tā kā uz debesīm, uz griestiem. Mēs savu stāju no ķermeni tā kā iztaisnojam, pleci brīvi, un tā mēs klausamies. Ja? Lūdzu, tas ir pirmais, ko mēs varam darīt,
kontrolēt, kā mēs sēžam. Un nevajag plecus atpakaļ tā milzīgi, jākal galvas priekš, pleci brīvi. Ja mēs ievelkam vēderu un ja mēs iztaisnojamies uz augšu jau ar avotiņu, ja tā kā uz augšu, tad mēs jau esam taisnas. Neņurcīt ikdienā seju. Jā, tas ir tas, ko es varu ieteikt. Pirmkārt, ēst, dzert pareizi, pakustēties, kaut vai individuāli, paši mājās, kur jūs neviens neredz. Darat vienalga, kustinat visu locītavus, visu vienkāršāko apjošanu. Nevajag kaut kādu kruto vingrinājumu, es nezinu, paņemt, kur tev ir kāja aiz auss, aiz galvas jāizliek. Nevajag tādus, vajag, lai locītavas kustīgas vienkārši izapļot uz vienu, uz otru, visas locītavas izapļot, tu jau esi noguris. Beigās tu jau sviedrs, ja? Tā ir locītava kustīgums. Un neņurcīt seju. Tas ir tas, ko mēs varam sākt kontrolēt ikdienā, piemēram, savu mīmiku. Vai Diana man klausās un uzrauja uz acis atkal, ja? Ja? Un vai kāds kā, vai knīpē lūpas. Atkal ir kaut kādas lietas, ko mēs pat nejūtam, kā mēs šķobamies. Man gan viens komentārs, man pirmo reizi atrakstīja viens vīrietis par šo, kad es biju izlikusi internetā, heiteris, ja, ka tas jau ir slimi, ja cilvēks nevar izpaust emocijas, ja, ka es esmu uzrakstījusi, ka beigt šķobīties. Es teicu, kad jūs nesapratāt vispār, par ko ir stāsts. Tas nav, nē, mums ir jāsmaida, un mums ir jāsmējās, mums jābūt priecīgiem, un mēs smaidam. Bet tas ir vairāk par to, ka mums ir neapzinātās kustības, ko mēs uzvelkam, vai tas pats, ka mēs šādi sēžam, vai kad ir uzrautie zodiņi, un mēs tiešām klientei noķērām, viņi saka, jā, es sēžu, tiešām visu dienu šādu sēžu, un zodiņš raujās uz augšu, un te jau ir ļoti tāda liela krunka. Nē, labāk mēs velkam uz leju, ja, tāds, kā mēs šķobamies, vai mēs klausamies vienmēr, tikko kaut kas mēs savelkam, jā, Riku, un visu laiku tu tā kā nevajadzīgi noslogo kaut kādu muskuļu grupu vai vienu muskuli, kuri jau pēc tam saspazmējās un vairs nevar atslābt, un viņš sāka veidot krunku. Ja? Mēs nonākam līdz krunkām. Vai smaidam šķībi, vai vīpsnājam, vai, piemēram, neatrisinām savus tā kā ēšanas paradumus, staigājam ar piepūstajiem vēderiem. Ja? Mēs tūlīt nonāksim arī, ko es lietoju, es sāku lietot. Ja? Mēs esam pēduši. Citreiz nav laika, ir stress, nav laiks, mēs esam parījuši, nesagremojuši visu. Mums ir piepūsti vēderi, citi, kas staigā, ja tā ir 1-2 reizes, nekas norma, tev tas bija šajā reizē apēd, ne to, ne tā. Bet ja tev visu laiku ir piepūties vēders, tev sāp zarnas, cilvēks ir laimīgs, es nevienu smaidīgu cilvēku neesmu redzējusi, kuram sāp vēders, plēš zarnas, un kurš nāk sveika Liene, viņš nāk jau šāds. Un otrkārt, mēs jau apļojamies, mēs nopaļojamies ap vietu, kura mums sāp. Vai mums ir sirdsdēsti, vai mēs vienmēr esam mūžīgi apvainojušās. Ir, kas apvainojās, un pēc 5 minūtēm tu dabū to nost, visu tu ej tālāk. Bet ir, kas to nes nedēļām līdz to, kā viņa man pateica. Ja? Un tu jau esi šitāds, tu esi nopaļojies ap sirsniņu. Ja? Mums pleci iet uz priekšu, vai mums ir tas piepūstais vēders. Mums ir slikti visu laiku, mums ieslēdzās depresori. Mums vairs nebūs uz augšu. Tu nevari pasmaidīt, ja tev sāp vēders. Nevar. Ja? Kurš tu jūties slikti. Un tās ir tās lietas, pie kā mums ir, tātad, ja tev kaut kāda tāda problēma ir, viņi ir jāsāk risināt. Un mēs nonākam pie tā, ka arī Diana tev ir ko piedāvāt, jo es noklausījos Vinetu lekcijā, Vinetu Meduņecku, un tad es arī sapratu, es arī esmu šeit grābusi kaut ko vienu, kaut ko otru, bet tieši tāpat kā būvējot un seju un ķermeni, ka vajag kompleks. Tieši tāpat vajag arī kompleks, ja tu vēlies atveseļoties, ja tu vēlies tos ķieģelīšus iekšā būvēt tieši ar pārtiks piedevām, ja, kaut ko darīt sevs labā. Nevar paņemt to, ka manai klientei tas derēja, tas ir baigi labais.
es arī tādu pasūtu. Un tieši tā es esmu nonākusi kādreiz Korāla klubā. Kā es tur nonācu, es nezinu. Man tur ir, acīm redzot, pat cik es esmu zem Vineta, es atradu, ka Vineta man ir pievienojusi. Tātad viņi ir kaut ko stāstījusi, un es esmu palūgusi, lai man pievieno, un tad es paliku neaktīva. Tad es esmu kaut kad lietojusi, es zinu, ka pasūtīju, jo kliente lietoja tieši tāpat, un atkal viss tev paliek. Tas, kam nav sistēmas, tas neaiziet. Jo tu nezini, ko tu dari. Tieši tāpat ar seju. Tu kaut ko vienu, es nezinu, ko darīt, un beigās nedaru neko. Tādēļ tev ir jāmeklē, protams, gan tas padomdevējs, skolotājs, vai kāds tev uzrunā internetā, tev viņš patīk, ej pie viņa kursos, aizej pie viņa uz pieņemšanu, uz procedūru, un tad tu saproti, vai tas vispār ir tavs cilvēks, jo mums arī ir savs cilvēks jāatrod. Mēs varbūt mani nedzird, un citu cilvēku Diana, ka teiks to pašu, viņu dzird. Jā, mums ir jāatrod. Tas atkal ir vesels ceļš, jo tas ir normāli. Mēs divas teiksim vienu un to pašu, vienu uztver cilvēks, otru neuztver. Nu, nav enerģijas apmaiņa, nav tas connections, kā saka, ja tas savienojums. Nu tā. Un tad Korāla klubā, jā, pēc Vinetas lekcijas par parazītiem, es domāju, ka tur katrs sākt attīrīties, jā, tā. Tad es visiem iesaku noklausīties Vinetas lekciju par parazītiem. Nu, tas ir kaut kas vienkārši, tu aizmigt nevar. Nevajag skatīties šausmu filmas, jā, vajag noklausīties tādu lekciju un viss. Tu saproti, ka tev ir kaut kas jādara, jo man pašai ir problēmas ar ādu, man ir dermatīts ādai. Es kādreiz to uzskatīju par alerģiju, jo es ļoti daudz darbojos ar ēteriskajām eļļām, ar karsējošiem krēmiem un bez cimdiem, un man vienmēr arī dega šīs vietiņas ar karsējošo krēmu klientam smērējot, un kaut kad man likās, un tad pakasi, viņš jau ir karsējošs, tā kā pakasi to ādu. Un es domāju, alerģija, tātad ir gadiem tomēr izstrādājusies šī alerģija. Un tad, kad dermatologs man izrakstīja smērīti, tā kā, kad pateica, ka tā tomēr nav alerģija, bet dermatīts un izrakstīja smērīti, es biju mocījusies kāds 5 gadus ar to alerģiju. Tā kā. Viņš uzraksta smērīti un es domāju, cik ātri pārgāja. Viss, tāds atrisinājums, bet pēc laika nāca citā vietā šī alerģija ārā ar lielāku spēku un smērīt vairs nelīdzēja. Un tas jau ir tas, ka tas ir apmēram tā, ka izlietnē ir netīrie trauki, tu uzmet skaistu dvielīti pa virsu un izliecies, ka viss ir tīrs, jo viss jau ir skaists. Bet ir tikai uzlikts tīrs dvielīts, bet tas, kas tur apakšā jau tīrāks nepalika. Jā, tā. Un tad ir jāsāk domāt, kā dabūt, noņemot nostot dvielīti, tomēr te ir jātīra, un arī trauks jau tu mazgā pa vienam. Un lieto un noskalo, sagatavo, noskalo viss, kas ir piekaltis, jā, nevar uzreiz noskalot un nolikt. Tieši tāpat ar to organismu, un es piekrītu tam, ko Vineta stāstīja, ka ir vispirms jāsagatavo organisms, pēc tam tu viņu vairāk, tu vari vēl stiprāk iet, un pēc tam vēl ir jāizved laukā. Tas nav, mēs jau visu vēlamies 3 dienās, maksimums nedēļā. Ja? Un ķeramies uzreiz pie tā stiprā, bet vispirms tev vajag mazliet vājāku, tad to stipro, un tad atkal kaut ko citu. Bet mums jau, kā mēs runājām, vajag vingrinājumu visstiprāko, ieteicams ar hantelēm, ja? Jo mums vēl arī ir jānotievē, ne tikai smukām jābūt. Ieteicams, ja neēst mazināt ķermeņa masu, tad badoties vai nostaigāt nevis 10 km, bet 20. Ja? Tāds mums ir tas sevs mocīšanas kāre un negausība. Jā, tā ir negausība. Jā, tā viņš ir. Ir jāzina, kā tos traukus tā izlietnē tiešām nomazgāt. Un te es tiešām piekrītu tam, kad ir ļoti jāklausās šī informācija, kā tad to izdarīt vislabāk. Ja? Jo kādreiz man arī, pat cik mani pašu mocīja, arī šīs alerģiskās reakcijas un ādas problēmas, kuras man pa laikam tā kā mēģina uzplaiksnīt, ja? Bet es ļoti ātri jau tagad zinu, kā to visu dabiskā veidā
caur iekšā, teiksim tā, ja to tiešām izvadīt, lai man tas atkal neatkārtojas un ir miers. Bet jā, te ir tas, ka mums ir šī sistēma, un man ļoti liels prieks, ka tu arī esi jau pievienojusies mūsu programmā. Šobrīd tu ej mums detoksu, vai ne? Jā, es eju to 90 dienās izmaini savu dzīvi. Es domāju, ka man vajadzēs vairāk kā 90 dienas, ka tas būs tikai iesākums, jo es skatos, kā saku, uz to, ja man tas ir mocījis tik ilgi, es nevaru gaidīt, ka es 90 dienās tagad būšu kā no jauna piedzimusi. Protams, es būšu iekustinājusi procesus, bet tas ceļš jau vēl ir priekšā. Un tas atkal ir viens, ka tev ir ja tu esi sācis iet, tad jāiet līdz galam un jāuzklausa, ko tas otrs tev saka, ko tev konsultants iesaka. Tas nav, man grib iesmērēt, ja? Atkal tas cilvēks, noteikti tikai gribi, uzklausīt, tu vēlies rezultātu, uzklausi, vai tad sev vienkārši nodefinē, ko tad tu vēlies, ja? Vai, ja tā kā es gāju, pakasījos, man kaut kas pēc tevis nodomāju, skaidrs, Liene, tev vēl nav tik slikti, ja? Ja palīdzību nemeklē, tad tu vēl vari, ja, izturēt, un cik ilgi tu vari izturēt, vai tomēr sāc darīt, ja, tajā vienā mirklī. Bet tie cilvēki jau nāk, ja tu esi kaut kad gatavs, tieši tāpat kā mēs ar Vinetu satikāmies, vienā konkrētā projektā man jau doma bija par to, un tad mūs salika kopējā projektā, un jau vairs nav kur dēties, ja, ko es pasūtīšu, tas pie tevis ir atnācis, ja. Jā. Tur tā lieta, jā, kad tik tiešām, un īstenībā, kas to lai zina, varbūt tavs organisms tik ātri reģenerēsies un visu izdarīs, ka tiešām tu varbūt tajās 90 dienās iekļausies. Protams. Jā, jo ir ļoti, ļoti dažādi šie rezultāti, katram mums ir kā savus, kā saka, ātrums un ilgums, tas ir ļoti individuāli. Bet es arī vienmēr saku saviem cilvēkiem, nepadodies, ja tas rezultāts nenāk tik ātri, tad tur ir drusku vairāk šis organisma piesārņojums, ja, un kam ir vajadzīgs nedaudz vairāk laika. Tas ir darbs ar sevi, tas ir tādā fiziskā un emocionālā noturība ir jāuztur sevi, bet tas ir fantastiski, ja, jo tad, kad mēs to rezultātu sasniedzam, tad ir tā, kad liekas visi ceļi ir vaļā. Un galvenais, ko es pārtraucu, piedod, galvenais ir neieciklēties uz ciparu kaut kādu, būt tam elastīgākam domāšanā, kas ir vēl arī gan procedūrās, gan cik reizes man vajadzēs. Mēs pasakām, ir rakstīts 10, bet tas nenozīmē, ka tev būs. Varbūt tev būs pēc 5 reizēm, varbūt pēc 20 reizēm rezultāts. Un tieši tāpat ar šīm 90 dienām. Es pieņemu, iespējams, man jau būs pēc 80 dienām, ja, un tad es uzturu, bet iespējams, man būs pēc 150 dienām. Jābūt mums elastīgiem domāšanā, arī tas ir mūsu jauneklīguma, kā saka, pamats. Ne tikai elastīgākiem, mums ir jābūt elastīgiem ķermenī, muskuļiem, viss mums ir jābūt arī elastīgiem domāšanā, nestīviem. Ja? Jā. Tas ir viss. Tā ir, pilnīgi piekrītu. Lūk, un februāris mums ir klāt, februāris mīlestības mēnesis, pēdējais ziemas mēnesis, un jau tādas jau gaidas visiem ir par pavasari, par pavasara sauli un enerģiju, un mums ir fantastiski jaunumi jums. No šodienas, no 1. februāra līdz 7. februārim jums ir iespēja pieteikties, pievienoties detoks projektiņam, kurš saucās mums šoreiz ļoti forši, pamodini savu potenciālu, pavasarim, pamodini savu potenciālu darbam, jauniem sapņiem, jauniem mērķiem. Tur mēs aicinām visus, gan individuāli, gan arī pārus, ja, lai pāri atmodina mīlestību, atmodina libido un dažādas foršas jūtas un sajūtas. Tā kā ļoti foršs projekts, tur mums arī ir iekļauta bezmaksas mīlestības meditācija. Un es domāju arī kāds Lienes meistarklase. Liene, ko tu saki par meistarklasi? Es labprāt piedalīšos un labprāt došu
no sevis to, ko mēs varētu dot. Mēs dosim, piemēram, ātru sejas liftingu, ja, kā mēs varam panākt, nepieskaroties sejai, sejas liftingu. Ieintriģējis? Super. Super. Jā, tā kā visi, kas vēlat, pavasarī sagaidīt jaunā foršā enerģijā, pievienojoties šim te detoks projektam. Īsumā, kas tas par projektu? Tātad mūsu mīļākā rozā paciņa, Coral Club Detox, tātad, kas izvada no organisma taukos un ūdenī šķīstošos toksīnus, jo tikai tad, kad mēs atbrīvojam savu organismu no visa liekā, ir, kur rasties jaunai enerģijai, ir, kur vietai, kur rasties šim te būvmateriālam, ja, jo tieši šajā komplektā mums ir šis te lecitīns, kas tātad piepildā, atjauno mūsu šūnas un pabaro mūsu šūnas un galvas smadzenes. Mums ir arī tur iekšā asimilators, kurš veicina šos te gremošanas procesus, lai tas vēders neuzpūšās, kā tu teici. Tad mums šajā komplektiņā iekšā ir K-500. Pasaulē spēcīgākais dabiskas izcelsmes antioksidants, kurš tātad aizkavē novecošanos, novērš brīvo radikāļu rašanos. Ir lielisks enerģijas devējs un, protams, neiztrūkstoši ūdens, jo, kā arī Liena teica, ja, kad mums ir cilvēkiem jāmācās dzert ūdeni, un šis būs dzīves, strukturēts, ūdens ar mikro-makro elementiem, tātad, kas arī pabaros mūsu ādu, kaulus, matus, nagus, visu. Tā kā, man liekas, brīnišķīgs projekts, droši pievienojieties, rakstiet Lienai, rakstiet man, pievienosim jums, nosūtīsim taplinku, kur ir projekta informācija, un īstenībā ir tā, ka arī cilvēki bieži vien domā, man jau tur, man nav ar ādu problēma, man tur ir cita problēma. Bet te es teikšu tā, ka visas sistēmas organismā ir vienotas, ja? Un viss arī aiziet tur vai šur, vai tas ir galvas sāpēs aiziet, vai alerģijā, vai tur, nezinu, ar locītavām problēmā, ja? Bet viss sākas ar zarnu traktu, jo tīrāks mums būs zarnu trakts, jo arī mazāk šīs te visas pārējās problēmas. Tā kā vienalga, vai jums ir problēmas ar ādu, matiem, nagiem, ar enerģiju, ar dzīves apnikumu vai ar kauliem, kaulu sistēmu, ja, šīs projekts noderēs pilnīgi visiem. Jo jāsāk ir sistemātiski, pakāpeniski, kā jau Liena teica, arī, kad ir šī te sistēma un ir informācija, kā mēs to visu darām dabiski un forši. Es no savas puses piebildīšu vēl, ka par zarnu traktu runājot par vēderu, mūsu vēders ietekmē mūsu vēdera smagums, viss tas apakšgals, kas ir apakšā, mums ietekmē, cik viegli mēs pacelsim to, kas mums ir augšā. Ja, piemēram, dubultzodiņu mēs nevaram atrisināt vai šos buldoga vaidziņus, tad mums ir jāskatās, kas mums ir ar vēderu, kas mums ir ar kuņģi, kas mums ir ar zarnu traktu, vai ja viņš būs vieglāks, tieši tā iztīrīts, mums būs vieglāk pacelt orgānus uz augšu, mums būs vieglāk līdz ar to pacelt dubultzodu uz augšu. Ja liekas, ka tam nav sakara, tam ir milzīgs sakars. Mēs pat šobrīd varam uztaisīt tādu vienu testu, kas man ļoti patīk. Mēs, piemēram, apsēžamies taisni, lai saprastu, ka vēders ietekmē kaklu dubultzodu, ja? Mēs nosēžamies taisni, un tagad mēs pagriežam, bet tā viegli, cik tālu mums iet galva pagriezienā, pa labi un pa kreisi. Nu, necenšaties tagad paskatīties pār plecu tā uzsvērti, ja? Bet piefiksējam to, kur mums atdurās, kur mums dabīgi atdurās. Jā, nofiksējam mēs smadzenēs šo kustību apjomu. Tagad saņemam vēdera kroku virs nabas, tik cik varam katrs, kam ir maza ādiņa tur, bet saņemam visu, cik varam. Saņemam un pavelkam nedaudz uz augšu. Pavelkam, noturam un tagad atkal pagriežam galvu pa labi un pa kreisi. Un cik tālu jums tagad gāja? Kāds ir kustība apjoms? Viņš ir mainījies? Viņš noteikti ir mainījies. Pat ja cilvēks jau neizjūt tik ļoti muskuļus, viņš ir mainījies. To vajag patestēt. Tas nozīmē, ja mēs paceļam orgānus augšā, atbrīvojam diafragmu, atbrīvojam krūšu muskuļus, mums pacelsies arī šī daļa. Ja? Un mēs tik tur masējam, liekam krēmus, plastificējošās maskas, un apakšgals mums paliek smags.
Smagākais gals vienmēr vilks uz leju. Un tādēļ mums tas smagais gals vispirms ir jātīra. Viņš ir jādabū ārā visi tie ķieģeļi, kas tur ir, lai mēs viņu varētu pacelt uz augšu. Piepūst vēderu, to augšā nepacels. Ja? Tā kā viss ir kopā, tas būvmateriāls mums ir iekšā. No iekšpuses uz ārpusi mums ir nesošās sienas, mūsu kauli, muskuļi, un ko mēs tajās nesošās sienās, kādu cementu ieliksim, ja, tāds mēs būsim. Un sejiņa būs tikai fasāde. Protams, vajag arī ar seju strādāt, vajag iet pie kosmetologiem, bet liekot, piemēram, hialuronu, maskas, krēmus, hialuronam vajag šķidrumu, ūdeni. Viņš piesaista ūdeni, bet ja mēs izdzeram 3 kafijas dienā tikai, kur viņš dabūs to ūdeni? Un tad mēs tāds uzblīdušas vēl, ja, bez šķidruma vēl uzblīdušas. Tāpēc ir jāiemācās, ir jāiet pie cilvēkiem, kam jau ir zināšanas, jāņem to vērā un jāsāk darboties. Super! Tā, es paskatīšos komentāri mums ir. Elīna raksta. Prieks, ka aizvien vairāk speciālistu sāk runāt par organisma attīrīšanu. Tas ir kompliments tev, Lienīt, jā, forši. Vienkārši ir jādarbojas gudrāk, jo mēs dabūjam lielāku efektu. Tas nav ne par ko citu. Ja? Mēs varam no 2 procedūrām izvēlēties vienu, kura tev nesīs lielāku labumu, bet ir jāieklausās speciālistā. Ja? Un jāveido stāju. Vienmēr padomājiet par savu stāju. Stāja būs pirmais. Tieši tas komplekss, ka jūs attīraties, un stāja būs pirmais, pēc kā vispār noteiks tavu vecumu. Ja nāks pa ceļu sieviete, un viņai varbūt ir 70, bet viņai ir stalta, garu kaklu, neviens viņas krunkas neredz. Viņai nav izgāzies vēders, ja, piepūsts, viņa nav nolīkusi, viņa neklumpučo, viņa iet stalta, skaista, un visiem liekas, un viņu redz jaunu, jauneklīgu. Ja? Protams, viņa nav jauna. Mūsu izpratē 30-gadīgs var izskatīties un klumpačot, ja? Kā tante ar stīvām kustībām, piepūstu, apēstu, uzēstu puncīti, ja? Un kaklu uz priekšu, bez kaklu un soļo. Kāds var iet pilnīgi ar paceltu zodu, un viņš var pacelt, viņš ir viegls. Tieši tā. Jo arī ļoti taču mainās vispār cilvēkam enerģija, aura. Tas ir vienkārši fenomenāli. Tiešām, tad, kad ir tas organisms tīrs un foršs un tev viss jūtās labi, tad tā enerģija vienkārši tie cilvēki jau jūt, ka tu tur ej jau tāds pacilāts un laimīgs cilvēks, vai ne? Tā kā tiešām tā ir, kad viss sākas no iekšām, un ar to mēs arī nodarbosimies. Tieši tā. Ar to arī jānodarbojās. Tiešām ieguldīt sevi un ieguldīt pareizi, ieklausīties. Jā, tā Vinetiņa arī mums raksta. Jā, man te grūti salasīt. Jā, prieks, ka mēs varam, kā saka, dalīties savās zināšanās, vai ne, un aicināt cilvēkus tiešām pievienoties šim te projektam. Tā kā visu var mainīt, ja tu gribi, tad tu vari. Un sākam, lai atvērtu savu potenciālu visā tā nozīmēs, un sākam projektiņu. Tā kā droši rakstiet Lienai, rakstiet man, un sāksim šo ceļu kopā. Un sagaidīsim pavasari pilnīgi jaunā jaudā. Es jau nevaru sagaidīt. Jā, tas ir fantastiski, jo laimīgs un priecīgs cilvēks piesaista sev priecīgus cilvēkus, citus. Un tev verās pilnīgi citi ceļi, pa kuru tu pat nenojauti pirms tam. Tu jau piecelies priecīgs. Neaizēji paēdis gulēt, tu jau piecelies agrāk, jo organisms ir atpūties, ja, un ar gaišākām domām. Super! Paldies tev liels, Liena, par sarunu. Paldies, ka piekriti. Paldies, ka tu arī dalies savās zināšanās, un es novēlu daudz atvērtas klientes, kuras ir atvērtas šai te jaunai domai, šim te pamatzināšanām, kā tad sevi saglabāt jaunu, skaistu, veselīgu, un lai mums izdodas vairot šo te veselīgo un laimīgo cilvēku kopienu. Paldies, Diana, ka uzaicināji. Paldies tiem, kur klausījās un kuri ieklausās. Jā. Paldies un jauku dienu visiem. Čau!